Pēc 13 gadiem tiks grozīts pilsonības likums. Saeimas juridiskā komisija šodien konceptuāli atbalstīja likuma grozījumus, kas paredz kārtību, kādā ārvalstīs dzīvojošie latvieši un viņu pēcnācēji tiesīgi iegūt dubultu pilsonību. Par likuma grozījumiem saeimā paredzētas plašas debates. Pilsonības likums pēdējo reizi izmaiņas piedzīvojis 6. Saeimas pilnvaru laikā. Savu likuma grozījuma redakciju tagad ir iesniegusi vienotība un visu Latvijai pēcuzemēju brīvībai LNNK. Likuma grozījuma ierosinājums ir sagatavojis arī valsts prezidents. Visi iesniegtie grozījumi paredz kārtību, kādā ārvalstīs dzīvojošie latvieši un viņu pēcnācēji būtu tiesīgi iegūt dubultu pilsonību. Jānorāda, ka šobrīd tikai retajā Eiropas valstī netiek pieļauta dubulta pilsonība. Valsts pielāgojās neapšaubām arī mūsdienu situācijai. Cilvēki mēdz vairākāk mainīt savas pastāvīgās dzīves vietas. Komisija šodien konceptuāli atbalstīja likuma grozījumus, kas paredz, ka dubulta pilsonība varētu iegūt tie Latvijas pilsoņi, kur ieguvuši Eiropas Savienības, Eiropas Brīvās tirdzniecības asociācijas vai NATO dalībvalsts pilsonību, kā arī tie Latvijas pilsoņi, kur ieguvuši tādas valsts pilsonību, ar kuru Latvija noslēgusi starptautisko līgumu par dubulta pilsonības atzīšanu. Valsts prezidenta Valdis Zātlera viens no ierosinājumiem paredz piešķirt pilsonību pēc 1991. Gada dzimušajiem Latvijas nepilsoņu bērniem, neprasot vecāku iesniegumu. Jo šobrīd, tik tiešām 20 gadus pēc neatkarības atjaunošanas, mēs redzam, ka šis nepilsoņu, jaundzimušo nepilsoņu skaits tomēr vēl joprojām ir ievērojams, tie ir vairāk kā 10 tūkstoši, kuriem pamatojoties uz likumu šīs tiesības būtu, bet dažādi iemeslu dēļ, pārsvarā vai no vecāku nezināšanas dēļ vai tādēļ, ka vecāki nespēj vai nesaprot, kādā veidā tad šo pilsonību būtu jānokārto, noved pie tā, ka šādi bērni vēl joprojām ir ar šo nepilsoņu statusu. Par grozījumiem likumā paredzētas plašas diskusijas. Komisija šodien nolēma veidot apakškomisiju likuma grozījumu izstrādēji. Šādu grozījumu ir nepieciešami, bet pilsonības likums, protams, ir viens no tiem likumiem, kurš ir no pamatlikums, valsts pamatlikums, un tātad to nevar darīt sasteigti un nepārdomāt. Nu, mums tas saraksts ar tām lietām, kuras vajadzētu grozīt, ir diezgan garš. Tur ir ļoti daudz tādas tehniskas rakstura normas, gan procedūras normas, gan kas iet runa gan par pilsonības iegūšanu, gan par pilsonības atņemšanu. Nu, es ceru, ka strādājot pie šiem likuma grozījumiem, mēs izdiskutēsim visu šo problēmu loku. Pēc likuma grozījuma pieņemšanas saimā pirmajā lasījumā priešlikuma iesniegšanas termiņš tiks noteikts līdz 1. septembrim. Madara Līcīte, Juris Rītiņš, Latvijas televīzija.